Vēl kāda nozīmīga diena ir tieši 5. aprīlī, jo tad Latvijā notiks Ēnu diena. Es domāju, jauniešu auditorijai šis datums iespējams ir zināms, jo daudzi jau ir pieteikušies, nu ko tad viņi gribētu ēnot, bet izrādās, ka skolēniem joprojām tāda iespēja vēl arī ir, un iespēja pieteikties ēnot kādu no daudzajām profesijām joprojām ir atvērta. Un šogad Ēnu dienā laipni aicināti piedalīties arī Latvijā mītošie jaunieši no Ukrainas, un divus šādus ēnot gribētājus jau sastāpa mūsu kolēģis Uldis Birziņš, tāpēc mēs zinām, ka viens no viņiem vēlas ēnot vai nu Latvijas premjeru vai kultūras ministru. Bet vairāk redzēsim nākamajā sižetā. Es mācos latviešu valodu. Es sapratu, bet nerunāju. Tā stāsta Dmitrijs, kurš pērnā gada augustā Latvijā ieradās bēgļu gaitās no Ukrainas pilsētas Harkivas. Vecāki ir Ukrainā, tētis ir karavīrs un šobrīd atrodas frontē. Mamma ar vecmammu šobrīd atrodas mājās, Harkivā. Braukt projām neplāno, negrib. Tikmēr Karīna Latvija ieradusies no Žitomiras apgabala. Šobrīd par laimi tur viss ir labi, bet vasarā tur notika karadarbība. Mani vecāki ir Ukrainā. Man arī tētis ir karavīrs, viņš ir frontē. Māma palika mājās, viņa strādā. Vecmāmiņa arī ir mājās. Abi ukraiņu jaunieši šogad pieteikušies organizācijas Junior Achievement Latvija rīkotajās ēnu dienās. Šogad UNICEF projekta apvienības ietvaros mēs esam aicinājuši gan ukraiņu skolēnus, kas šobrīd ir Latvijā, pieteikties ēnu dienai, gan, protams, arī darba devējs piedāvāt vakances. Un mums ir liels prieks, ka aptuveni 100 darba devēji ir atsaukušies mūsu aicinājumam, un kopā vairāk par 500 vakancēm jau šobrīd tiek piedāvāts jauniešiem no Ukrainas. Profesijas un jomas, ko jauniešiem iespējams ēnot, ir visdažādākās, sākot ar finansēm un informācijas tehnoloģijām un beidzot ar medicīnu un izglītību. Viens no uzņēmumiem, kas piedāvā vakances ukraiņu jauniešiem, ir Maksim Latvija. Mēs piedāvājam šogad tātad vairāk kā 70 vakances, un vairāk kā 50 vakances ir pieejams arī tieši jauniešiem no Ukrainas, jo kolēģi ir ļoti atsaucīgi un arī piesakoties ēnu dienām, kā ēnojamie, norādīja liela daļa, kad ir gatavi uzņemt jauniešus no Ukrainas, kas ir tikai loģiski. Protams, var izvēlēties šo te darba valodu, kurā plāno piedalīties, tā varbūt vai no angļu valodu, vai no krievu valodu, un tad attiecīgi pēc saviem ieskatiem un spējām un vajadzībām, tad attiecīgi jaunieši ir aicināt arī piedalīties ēnu dienās. Dmitrijs stāsta, ka viņu vienlaikus interesē vairākas jomas – valsts publiskā pārvalde un dizains. Pieteikumu ēnu dienai viņš jau ir iesniedzis. Es izvēlējos ēnot Latvijas kultūras ministra profesiju. Vēlos no iekšpuses redzēt viņa darbu, kā paiet viņa darba diena, aprunāties ar viņu. Tā laikam ir ministrija, kurā satiekas abas manas profesijas. Ja neapstiprinās, tad iesniegšu pieteikumu no jauna, bet šoreiz ēnot premjerministru. Domāju, ka ēnu diena ir ļoti laba iespēja jauniešiem uzzināt par sevi interesējošu profesiju, noskaidrot, vai vēlas to mācīties, vai tomēr nē, redzēt, kā cilvēks strādā šajā amatā. Mani interesē grāmatvedība. Gribu paskatīties, kā grāmatveži strādā. Ēnu diena visā Latvijā notiks 5. aprīlī. Gan vietējiem, gan ukraiņu jauniešiem vēl ir iespēja iesniegt savus pieteikumus, izvēloties ēnot un iepazīt sevi interesējošo profesiju. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.